Kompis atvads. Norēts. Ārstīts Delni. Tagad Springfields tēs. Jūhū! Robertam ir sava amplitūda. Pelnīgs, perfektas pedāļas. Davai, pom! Opiņā! Valdēns Bārstīns. Seši kuģami. Seši kuģami. Vienā savreiz. Vai, kaču! Trīs sešu bāru pa spaini. Pārspīts Patrīķi. Pētru. Un trīs sešu Telvi. Nekru. Izbār. Nohenderi. Trīs sešu bāru. Zien. Jonas Leidz. Transferi. Kārtīts pa spaini. Hold that shit! Lai te vienpētā bižo šī viņa parks. Viņš arī to labi parādi. Viņš to jēs! Visnā gārā. Tavulpēr. Nekā! Vai ir 3-6 šopo daudz atbīts? Pārbūks, Moondowns, Battery, 3-6 bār pa spaini, No Hands Battery, 3-6 tēlbīgs bār, o, bļāvē, sā, rīki visu laiku, Valētī No Hands, tik spridzīt, 540 bārsti, Valētī bārs, pulkaps iekšā nosēdienā, Ērdas brauc uz slīpumu. Dausēt Telvičs pa slīpumiem. Pedals no 2-7. Bārstīts 3-6. Ērdas sītī kūpē. Un 3-6 tabu bār. Alpēks. Super! Atbalstam Tyson Trox, Karls Leitz!